Mana glezna krievu valoda. Radīšanas gads ir 94. Tieši šim darbam būtu labi, ja būtu vēl kāds blakus no tās izstādes. Tā bija izstāde skola, mana personāla izstāde Arsenālā. Tas bija tāds ļoti, kā lai saka, tāds ļoti aktīvs periods. Gan man, gan visiem maniem kolēģiem, jo mūsu grupa Maigās svārstības izstāde akcija notika 1990. gadā izstāžu zālē Latvija, un mēs visi bijām uz tāda kaut kā tāda pacēluma. Mūsu ideoloģiskais tēvs bija Ivars Rumkovskis, viņš toreiz bija kopā ar Aivu Zariņu. Visi viņu sauc par Mincīti. Un es ļoti labi atceros, man liekas, iznāca no akadēmijas, un Mincīts iet man blakus un saka, Ieva, tev arī vajag taisīt izstādi. Taisi Arsenālā. Un es esmu cilvēks, kuru bišķiņu vajag tā, ar pātadziņu, dažreiz pabikstīt, jo visa mana godkāre un visa mana tā mērķtiecība un godkāre man bieži sākās un beidzās pie audekla. Es neesmu no tiem, kas vajag plānu un kaut kur mēģina kaut kur pieteikties vai kur es varētu tās bildes. Man primārais ir baltais audekls. Un es parasti visu savu enerģiju tur izpūšu un pēc tam tikai domāju, kur es to likšu. Lūk, bet šī gadījumā Mincītis, jeb Ivars Rumkovskis, man tā labi pabikstīja. Un kaut kādā mistiskā veidā pieteicos izstāžu personāla izstādē, izstāžu zālē Arsenāls. Un tā ideja bija no bērnu skolas Burtnīcām. Bērni jau gan tad bija paaugušies, bet no acīm redzot, es kaut ko visu tur kārtoju un krāmēju. Un es ieraudzīju tajā cilvēka pirmā vilciena neveiklībā tādu lielu šarmu un skaistumu. Tas man ļoti iedvesmoja. Un tās bildes bija, daudzas bija ļoti lielas. 2x3 metri. Tika gleznoti uz tādiem audekliem, ko es laukos. Man vispār raksturīja kaut ko pārkrāsot, ko vīrs bieži saka, beidz taču pārkrāsot, ņem jaunu. Bet man liekas, ja man īsti neapmierina, es labāk vai nu pārkrāsoju vai ņem nost. Es noņēmu to milzīgu audeklu, es neatceros, kas tur bija virsū. Tad laukos, vannā. Viņi tiek mērcēti, tad fiziski mazgāti. Kaut kas no vecās ēļas tur paliek, pēc tam tas viss tiek gruntēts pa jauna līmi, protams, apvilkts. Un starp citu, šī bilde arī es tad skatos. Viņa ir noteikti uz jau pāri. Jo, te liecina, ka te apakšā ir bijis kaut kas, es neatceros, kas. Tas ir tātad izmantots audekls eļļu sudrabs, izmantots sudraba pulveris. Ir vairāki darbi, kur es to izmantoju. Tur tā tehnika ir tāda, ka noklāja laku un tad notrāpa tādu īsto tādu pusžuvuma pakāpi. Un tad ar to pulveri tu tā var uzrīvēt īsto spīdumiņu. Un foršums jau te ir tas, ka ir apakšā gan kaut kādas, kaut kāda veca tur faktūriņa. Kaut kur viņš sanāk spožāks, kaut kur matētāks. Pa virsu te vēl ir ogle. Ogle eļļa, eļļa tur tikpat labi varētu būt vienalga, kas eļļa ir minimāla. Es vēl skatos, ka tas vecais krievu audekls, ko kādreiz pirku, un es esmu situs, tagad neviens tā nesit, ka tieši uz tās rāmja malas ar naglām. Pēc kāda laika man bija izstāde Laimīgā bērnība, kur es izmantoju tieši atkal savus bērnu zīmējumus. Tur tas pieejams varētu būt, ka ir tas pats, ka tu paņem kaut ko jau tādu, bet tas mežonīgais palielinājums un principā viss tā bilde, tā virsma, kāda ir virsma, tā jau rada pilnīgi citu stāstu, citu sajūtu, citu kontekstu.
mākslinieka tā radošā dzīve ceļš. Ja? Un es par sevi varu tikai tā domāt. Protams, tu redzi, ka ir kaut kādi periodi, kas mainās. Ja? Tagad es gleznoju savādāk. Bet nav arī tā, ka tu no viena grāvi otrā varbūt ir kāds sānceliņš, kur tu aizēji un tad atgriezies, kas tev palīdz. Bet viens periods baro nākošo. Es par sevi varu tikai tā domāt. Es nedomāju, ka tas bija visforšāk, un tagad es gleznoju nesmuki. Faktiski visas manas bildes ir tā kā mans spogulis. Ja? Varbūt vienam cilvēkam no 10 000 tas interesē, bet būs tāds cilvēks. Es tieši tāpat sekoju citiem māksliniekiem, kas man interesē. Grūti iedomāties dzīvi bez mākslas. Tādā nozīmē, ka, ja mums tā viss nebūtu, tāds mierinājums. Varbūt iluzors mierinājums, bet es domāju, bez tā būtu skumji un garlaicīgi.